Mēs turpinām ieskandināt svētkus, un šoreiz mēs devāmies pie Armanda Simpsona, lai paskatītos, kā tad tiek pīti vainagi, vai viņa lec pāri ugunskuram un vai Jāņos ēd gardošu šašliku. Labadiena, Jāņa tēvs! Vai gaidīja Jāņa bērnus? Vai tev sieri, vai tev rauši, vai tev alus pagrabā? Labadiena, Jāņu māte! Tevi ļoti gaidījām. Ir mums siers, ir mums rauši, bet, zini, ar to aliņu gan ir problēma, tāpēc, ka pagrabs nav un alus vairs nav vēsts, bet ļoti silts. Bet tas nekas. Taču man, lai Jāņi būtu pilnībā izdevušies, ir milzīgs gross. Ar visu, kas ir vajadzīgs lieliskai Jāņu sagaidīšanai un svinēšanai, te ir gross no Kurzemes gaļsaimnieka, lūdzu. Ak, tu dieniņās, kā par mums rūpējās, it īpaši uz šiem gada skaistākajiem un gaišākajiem svētkiem. Ģimenīte, Jāņu bērni, skrieniet šum. Man liekas, ka mielošanās būs tāda, ka mēs veselu nedēļu Jāņus svinēsim šeit. Tā, nu skatāmies, kas mums te ir. Kurš ēdīs šašliku? Kurš šitāds desas ēdīs? Te ņem tev šitās desas ir. Kurš šitās desas ēdīs? Lūdzu. Neviena kārtīga Jāņu svinēšana nav iedomājama bez laba šašlika. Nu, tu zini, tu nāc burtiski kā saukta. Jo, manuprāt, ka šie Jāņi mums būs, tu dieniņās izdevušies. Un pats galvenais jau, ka garšīgi, vai ne? Jā. Jūs tieciet galā ar desām, es eju Jā, mēs izliksim skaistās garšīgās desiņas. Tradicionālais šašliks jūsu grilam. Nemainīga vērtība produkts numur 1. Īpašs ar to, ka gaļa ir izturēta etiķa marinādē, piešķirot produktam pikantu garšu. Šašliks īstiem gardēžiem, kura marināde sastāv no tomātu pastas un gluži tāpat kā tradicionālais šašliks nesatur garšas pastiprinātāju E621. Desiņas lieliskam piknikam jūsu grilam ir ražotas no augstvērtīgas cūgaļas, pildītas dabīgā apvalkā, kas ir lietojams uzturā, tādējādi būtiski atvieglotā pagatavošanu pie dabas. Desiņas ir bagātas ar garšvielu daudzveidību un lieliski garšo ar sautētiem kāpostiem vai krāsnī apceptiem kartupelīšiem. Šašlika desiņas – termiski neapstrādātas desiņas, kuras noderēs jebkurā pārgājienā vai dārza svētkos, ātri un ērti pagatavojums uz grila. Kupāti melnais barons. Kupāti ir termiski apstrādāti un jau gatavi lietošanai. Tie ir ražoti no dabīga desu apvalka, kas pēc grilēšanas iegūst zeltainu nokrāsu. Armand, pastāst man lūdzu, kādas ir jūsu tradīcijas, lai svinētu vasaras saulgriežus? Kā jūs līgojat, jāņojat? Pirmām kārtām pareizi tu izdarīji, kā šašlika atbrauc, jo Jāņi bez šašlikiem nav Jāņi, tāpat kā hokejs bez alus. Pēdējos gadus, ka mēs tomēr bērniem ar Īvetu priekšgalā vēlamies, patiesībā iemācīt, kas tas tāds ir. Lai nav vienkārši Jāņi, ar ko parasti asociējās, tas ir, ka tēti iedzer alu, apēd šašliku un viss, bet tā būtība kā tāda, ka tie ir veseli saulgrieži, kad diena kļūst jau īsāka un ka tomēr ir arī latviešu tautas tērpi ir jāuzvelk, neskatoties uz to, ka varbūt arī tautiskās dejas mēs nedējojam. To svētku sajūtu tomēr ir jārada, un tas jau ir atkarīgs tikai un vienīgi no vecākiem. Saki, lūdzu, vai jūs ģimenē ir arī kaut kādas īpašas šašlika marinēšanas tradīcijas vai veids, kā jūs gatavojat šašliku? Īvet, vai mums ir kādas šašlika marinēšanas tradīcijas ģimenē, ko? Laikam nē. Vairāk īstenībā ir tā, jo šobrīd mēs Jāņu vietu atrodamies Jāņu vietā Īvetas vecāku mājās, kur dzīvo arī Īvetas brālis ar draudzeni. Arī Īvetu, jo te laikam tāda maģiska vieta, kad Īvetas ļoti daudz ir. Un viņi patiesībā vairāk nodarbojas ar to eksperimentēšanu, jo patiesībā uztaisīt labu gaļu šašlikā, tā ir māksla. Tas nav vienkārši tā 1, 2 un kā to dara citi, jo 2 vienāds recepts nekad neuztaisīs. Un tad patiesībā vecāknieki nodarbojās vairāk ar to eksperimentēšanu, gan cūciņu, gan vistiņu, tādā majonēzes marinādē vai tādā kefīra marinādē vai tādā marinādē vai tādā attiecīgi kādā piparmātru marinādē. Tas ir ļoti interesanti īstenībā. Armand, kamēr tu cep šo te šašliku, es došos pie tavām meitenēm parunāt, kā tad viņas gatavojas līgošanai. Izskatās, ka viņas gatavojas daudz nopietnāk nekā es. Labi.
Meitenes nāk runāties ar jums. Cik jūs visas skaistas, baltās blūzītēs stāstiet. Kā jūs sagaidāt Jāņus? Kā jūs gatavojaties? Mēs ejam pļavā? Mēs dažreiz, tagad es atceros, kaut kur dažus gadus atpakaļ, mēs no rīta gājām kaut kur tuvākajā pļavā, kā puķis un taisīt vainīgas. Pagājušā gadā mums bija ziedu sagādnieks. Mums ir īvetiņi, kas vienmēr ziedus sagādā. Mēs pašas esam slinkas pļavā gājējs. Un vai apdziedāšanās arī notiek tad, kad ciemiņi nāk? To mēs vēl mācamies. Un vai par ugunskura meitenes lecat? Esat mēģinājuši? Jā, tas mums gan patīk. Tad vajag riktīgi ieskrieties, vai ne, lai tāds maziņš tiktu pāri? Mēs vēl tās tradīcijas tikai mācamies, jo ir 2. gads, kad mēs valkam tautas tērpus mugurā, un tāpēc mēs ar katru gadu varbūt kaut ko jaunu iemācamies. Jā, tur ir daudz mums, vai ne? Visādi, ka meitām ir mute jāmazgā īpašā stundā rasā, un tā kā es novēlu jums visu to apgūt, mamma, lai jums visu samāca. Meitenes, šašliki gatavi! Kurzemes gaļas saimnieks parūpēsies par jūsu svētkiem. Produkti ir ražoti no augstvērtīgas cūgaļas, pievienojot izmeklētas garšvielas, lai padarītu produktus vēl kvalitatīvākus un gardākus.